Labdien, godātie žurnalisti! Man ir liels prieks sveikt manu draugu Azerbaidžānas prezidentu Ilhamu Alijevu šeit Rīgā. Ļoti labā atmosfērā un ar ļoti labiem nodomiem stiprināt mūsu abu valstu gan ekonomisko, gan kultūras sadarbību. Abu valstu attiecības ir attīstījušās ļoti pozitīvi. Ja mēs paskatāmies šajos it kā ekonomikas slīpes līdz gados, Azerbaidžānas un Latvijas ekonomiskās sadarbības apjoms ir pieaudzis par 10%. Un gan šis biznesa fórums, kas notiek šodien, gan tas biznesa fórums, kas notiek iepriekšējā reizē Baku, manas vizītes laikā, ir kārtējs solis uz to, lai mūsu ekonomiskā sadarbība kļūtu vēl ciešāka. Šodien tiks dibināta arī Azerbaidžānas un Latvijas lidišķā padoma, tātad ne tikai valdības, ja ne tikai valsts vadītāji, bet arī paši darījumu cilvēki stiprinās savas saites starp abām valstīm. Mēs skatāmies arī nākotnē, kā varam izmantot austrumi partnerības projektu, lai uzlabotu gan mūsu divpusējās attiecības, gan arī, lai veicinātu Eiropas Savienības un Azerbaidžānas ciešāku sadarbību. Un šeit mums bija ļoti laba diskusija gan par sadarbību izglītības sfērā, gan par sadarbību informācijas tehnoloģijas sfērā, tieši valsts pārvaldē, gan arī par to, kāda varētu mūsu valsts sadarbība būt gan robežu asaras, gan muitas jautājumos. Un, manuprāt, tas ir ļoti būtiski, lai austrumu partnerība veiktos, kad Azerbaidžāna skaidri var pateikt, kā viņa redz šo partnerību, kā redz konteksts šai partnerībai un kā tieši Latvija var dot savu ieguldījumu Eiropas Savienības un Azerbaidžānas savstarpējā attiecību veicināšanā. Protams, šeit mēs skaram ar enerģētikas jautājumus, jo Azerbaidžāna spēlē noteikti nozīmīgu lomu energoresursu piegādē Eiropai un turpmāk nākotnē mēs abas puses darīsim visu, lai šī loma vēl vairāk pieaugtu. Vēl ļoti daudz jautājumu. Turpmāk atbildēšu uz jūsu tiešiem konkrētākiem jautājumiem. Vārds Azerbaidžānas prezidentam Ilhamam Alijevam. Hürmetli cənab prezident, hürmetli xanımlar və cənablar. İlk növbədə qeyd eləmək istəyirəm ki, yenidən dost Latviyada olmağımdan çox məmnunam. Cənab prezident sizə, məni Latviya. Dāmas un kungi, pirmkārt, es gribētu norādīt, ka es esmu ļoti priecīgs atrasties draudzīgajā Latvijā. Es gribu prezidenta kungs uzsvērt man pateicību par to, ka esmu uzaicinājusi jūs uz Latviju, ka jūs mani uzaicinājāt uz Latviju. Un es gribētu minēt, cik svarīgi tas ir Azerbaidžānas un Latvijas attiecībām. Prezidenta kungs, mēs atceramies jūsu vizīti Azerbaidžānā 2009. Gadā, un mūsu vienošanās ir īstenotas, un arī šīs dokumenti, kas ir parakstīti šodien, ir ļoti svarīgi un stiprinās mūsu attiecības nākamajos gados. Šajos dokumentos, starp šiem dokumentiem, es gribētu uzsvērt kopīgo deklarāciju, kas ir ļoti svarīgs dokuments, kas aptver mūsu nākotnes sadarbības tendences. Es gribētu teikt, ka Latvijas prezidents stāstīja par tiem jautājumiem, ko mēs esam apsprieduši šodien. Es gribētu tikai papildināt, ka gan politiskā, ekonomiskā un kultūras jomā mums ir plašas sadarbības iespējas. Starp mūsu draudzīgajām valstīm tur attīstīt tālāku sadarbību, mūsu politiskās attiecības ir augstākajā līmenī. Es esmu pārliecināts, ka darbs, kas ir jāveic ekonomiskajā sfērā, palīdzēs attīstīt šīs attiecības līdz politiskajām attiecībām. Mums būs biznesa fórums, kas ir ļoti svarīgs mums, un kopā ar mani no Azerbaidžānas uz Latviju radās vairāk nekā 50 biznesa pārstāvi, lai piedalītos šajā pasākumā. Runājot par enerģētiku, es gribētu teikt, ka Azerbaidžāna ir ļoti veiksmīga sadarbībā ar Eiropas Savienību. 2013. Gada janvārī Žozē
13. janvāri bija Žozeja Barozo vizīte šogad Azerbaidžānā, un mēs esam parakstījuši kopīgu deklarāciju par sadarbību starp Eiropas Savienību un Azerbaidžānu, un tajā ir noteiktas tendences mūsu nākotnes sadarbībā. Un jautājumi, kas ir skarti šajā deklarācijā, tiks īstenoti 2011. gadā. Azerbaidžāna ir bagāta ar naftu un gāzi, un mēs piegādājam šos energoresursus mūsu caurulvadiem, un mēs esam ar mieru to darīt Eiropai, drošu enerģiju Eiropā. Īpaši mēs šodien esam runājuši par Armēnijas un Azerbaidžānas Kalnu Karabahas konfliktu. Es esmu pastāstījis Atlara kungam par pēdējiem par jaunākajā šajās sarunās. Šīs sarunas vēl nav atrisinātas, šīs jautājums nav atrisinātas, bet tas ir jāatrisina Azerbaidžānas integritātes, teritorijās integrācijas jautājumās, gan Eiropas parlaments, gan citas organizācijas ir pieņēmušas godīgas rezolūcijas, un tas ir jautājums jārisina balstoties uz šīm rezolūcijām. Runāt par austrumu partnerību, Azerbaidžāna izsaka cerības par šo programmu īstenošanu. Es esmu pārliecināts, ka šīs programmas īstenošana novedīs mūs tuvāk Eiropai. Paldies. Šeit jau izskanēja iespējas sadarboties ekonomikas jomā. Varbūt varētu ieskicēt kādas konkrētākas nozeres, kuras tās varētu būt, un arī par nedaudz par šo te projektu Azerbaidžānas ostas kravas piesaistīt Rīgas ostai. Ekonomiskās sadarbības virziena ir diezgan daudz. Mēs esam pieraduši pie tā, ka Latvija eksportē savas pārtikas preces, un tās ir iecienītas daudzās valstīs, tā skaitā Azerbaidžānā. Tāpat tās ir liela interese, un arī Latvijai ir liels iespējas eksportēt savas IT tehnoloģiju risinājumus gan privātajām kompānijām, gan arī valsts iestādēm Azerbaidžānā. Mēs runājam par to, kā varētu sadarboties arī tieši izglītības jomā, jo izglītība ir, zinām, eksporta prece, un kādas varbūt savstarpējās intereses gan Azerbaidžānai un Latvijai. Mēs runājam arī par transportu, mēs runājam par enerģētiku. Redziet, biznesa fórums parādīs vēl vairāk iespējas. Kā vienu projektu es varētu minēt, kas man pašam liekas ļoti simpatisks, ir valodu krasta projekts, tātad tulkošanas projekts, ko mēs varētu darīt digitālā formā, kur ir ļoti iespējas mazām tautām ar valodu nokļūt internetu vidē, tulkot, saprast, būt lielākai pieejamībai. Un iespējas ir ļoti daudz, jo gan Latvija, gan Azerbaidžāna šobrīd iet, zinām, veidu gan sabiedrības, gan ekonomikas modernizācijas ceļu. Man ir jāsaka, ka ekonomiskajā sektorā mūsu attiecības nav tādā pašā līmenī kā politiskās attiecības, un pateicoties notikumiem un tiem pasākumiem, ko mēs veicam, mums arī būs brīnišķīgi panākumi šajā jomā. Sadarbības jomās gribētu uzsvērt informāciju tehnoloģiju jautājumu. Azerbaidžāna ļoti nopietni izturās pret šo jomu. Es tiešām saprotu, ka Latvija daudz ir darījusi šajā jomā. Arī lauksaimniecībā mums ir daudz iespēju sadarbībām, arī enerģētikā, apusējās investīcijās. Mums ir jābūt uzmanīgākam un vairāk uzklausīt to, kas notiek. Jau Azerbaidžānas uzņēmumi šodien investē savu kapitālu tirgos, un mums ir liels investīcijas, un šī zinas biznesa fóruma uzņēmuma kompānijas no Azerbaidžānas puses tur būs pārstāvētas lielas uzņēmumi ar lielām finansu iespējām. Esmu pārliecināts, ka šie jautājumi tiks izskatīti daudzpusīgā formātā. Daudzpusējā formātē un tiks apspriest arī starpvaldību komisijā, un nākamā sēde būs Rīgā pēc vairākiem mēnešiem, un visi priekšlikumi varētu būt analizēti
un iekļauti mūsu nākotnes sadarbības, ekonomiskās sadarbības darba kārtībā. Es gribētu tikai papildināt, lai būtu labāka izpratne par to, cik populārs ir biznesa fórums no Latvijas puses ir vairāk kā 250 uzņēmēji. Paldies. Nākamais jautājums Azerbaidžānas televīzijai, lūdzu. Čehan Gulējev, mans jautājums ir abiem prezidentiem. Kā jūs vērtējat starptarpēju investīciju perspektīvu, starptarpēju abu valstu investīciju uzņēmumu investīciju iespēju? Es jau minēju savā paziņojumā, ka šī joma ir ļoti daudz sološa. Mēs ļoti sveicam Latvijas investīcijas ekonomikā, un mēs domājam, ka šīs investīcijas padarīs Azerbaidžānas ekonomiku arī daudzveidīgāku. Šodien ir uzņēmumu interese par daudzām jomām ekonomikā. Mēs gribam samazināt atkarību no naftas un gāzes. Mēs esam ļoti daudz jau esam darījuši. Ekonomikas diversificēšana ir ļoti svarīga. Jau 2010. Gadā vien 15,5 miljardi ASV dolāru ir investēti Azerbaidžanā. 9,3 miljardi ir nacionālas investīcija, bet pārējās ir ārzemju investīcijas. Mēs esam veidojuši labvēlīgu investīciju klimatu, un ārvalstu investoru investīcijas ir aizsargātas. Arī Azerbaidžānas investori ir sākuši investēt ārzemju tirgos, un tas jau ir, apjoms ir pārsniecis vairākus miljardus dolāru. Ir ļoti svarīgi investēt arī draudzīgā valstī Latvijā. Šis jautājums mums ir ļoti interesants, un esmu pārliecināts, ka biznesa fórums, kas šodien notiks, arī tur spēlēs lomu noteikti. Visstabilākais pamats nākotnes ekonomiskai sadarībai viennozīmīgi savstarpējās investīcijas. Un šeit abas puses ieinteresētas būs investēt gan Latvijā, gan Azerbaidžānā. Tad mēs varam satikties pēc pāris desmit gadiem un redzēsim pozitīvo rezultātu. Mūsu tirdzniecības apgrozījums būs daudz, daudz lielāks, un mūsu valstu ekonomikas būs daudz ciešāk saistīts. Reizē vienu otru papildinošas. Paldies. Jautājums Associated Press. Lūdzu. Jautājums Alīvē kungam. Jūs minējāt Birozo vizīti un līgumu parakstīšanu. Cik nopietni ir Azerbaidžānas nodomi investēt vai enerģiju ieguldīt sevišķi caur Nabucco? Mēs jau sākām 90. Gados strādāt. Mēs bijām tā valsts, kas uzaicināja ārvalstu uzņēmumu strādāt Kaspijas jūrā. Tad jau 15-16 gadus ir vēsture šajā sadarbībā. Mēs esam īstenojuši visas nepieciešamās infrastruktūras projektus, transportēt gāzi un piegādāt gāzi un naftu starptautiskiem tirgiem. Šobrīd mums ir 3 naftas un 4 gāzes līnijas, kas piegādā gāzi un naftu dažādos virzienos. Runājot par ražošanu, vairāk nekā 50 miljonu naftas un 30 miljardi kubikmetru gāzes ir saražoti un arī eksportēti lieli apjomi. Mēs piegādājām visiem saviem kaimiņiem dabisko gāzi Turcijai, Irānai, Krievijai un gribam paplašināt savu ražošanas iespējas un arī, protams, arī eksporta iespējas.
Tāpēc mums ir jāstrādā abos virzienos, pirmkārt, lai paplašinātu gāzes piegādi tirgiem, kas jau ir. Es jau minēju šos mūsu partnerus, valstis, un otrs uzdevums ir atrast jaunus tirgus. Un šeit mēs redzam ļoti nopietnu pieju no Eiropas valstu puses, no Eiropas Savienības valstīm, un kā rezultāts šie nopietnē pieeja ir kopīgā deklarācija starp prezidentu Barozo un mani pirms dažām dienām Baku. Mums ir milzīga gāzes rezerves, triljoni kubikmetru. Mums ir ļoti moderna, ļoti efektīva, ļoti diversificēta infrastruktūra, gāzes līnijas, gāzes cauruļvadi, un Eiropā ir vajadzīga vairāk gāze. Mums nav nekādas vēlēšanās izvairīties no kāda vai apiet kādu. Mēs neesam nekad savā enerģētikas stratēģijā bijuši pret kādu. Mums ir svarīgākais, lai realizējam savu gāzes potenciālu pilnā apjomā. Mūsu ražošanas profils gāzei varētu būt palielināts vismaz divas reizes, un tāpēc mums ir vajadzīgi arī tirgi. Un šiem tirgiem ir vajadzīga mūsu gāze, tirgiem ir jābūt konkurētspējīgiem, tiem ir jābūt atvērtiem, jo tos jāregulē likumdošanai. Un tāpēc Eiropas patērētāja intereses un Azerbaidžānas intereses sakrīt, un tagad ir laiks sadarboties, strādāt kopā, lai sadarbotos ilgtermiņā, lai apmierinātu patērētāju, ražotāju un arī gāzes pārvadātāju intereses, gāzes piegādātāju intereses. Paldies. Pēdējais jautājums Azerbaidžānas ziņu aģentūrai. Lūdzu. Mans jautājums ir abiem prezidentiem. No reģionālās ekonomiskās sadarbības viedokļa, kā jūs varat vērtēt ekonomiskās attiecību nozīmes starp Azerbaidžānu un Latviju? Lūdzu. Viennozīmīgi jāvērtē Latviju kā Eiropas Savienības dalībvalsts. Līdz ar to Latvija darbojās galvenokārt 70% no mūsu tirdzniecības apgrozījuma ir Eiropas Savienībā. Un veicinot tieši divpusējās ekonomiskās attiecības ar Azerbaidžānu, mēs reizē veicinām arī Azerbaidžānas ekonomiskās attiecības ar Eiropas Savienību. Un tieši tāpat arī otrādāk mēs vēlētos redzēt lielāku integrāciju, tieši ekonomisku integrāciju, Kaukāza reģionā, un līdz ar to ar savu divpusējo attiecību veidošanu ar katru no šīm valstīm mēs veicinātu arī šī reģiona ekonomisko attīstību. Ekonomika šodien ir globāla, un mēs nevaram runāt vairs par tādām lietām, kā tikai mēs jums, jūs mums, ja? Vienmēr tam ir reģionālais konteksts, un bieži vien tam arī globāls konteksts. Question only to you. No, to me. No. Es gribētu minēt, ka ir daudz darāmā ekonomiskā jomā. Ambas puses ir ļoti interesētas veikt šo savstarpējo sadarbību. Ir tāda dzīvīgums šajās attiecībās un, protams, ka apgrozība tirdzniecības pieaug, bet potenciāls vēl nav pilnībā sasniegts. Tāpēc ekonomiskās attiecības ar Latviju ir svarīgas, bet ņemot vērā arī Latvijas dalību Eiropas Savienībā, tāpēc arī Azerbaidžāna ir interesanta valsts Latvijai, un no abām pusēm ir politiska griba, spēcīga griba, un mūsu valstis ir draudzīgas valstis, un politisks un
politiskais konteksts un attiecības attīstās regulāri, un šajā kontekstā mums ir arī tad jāmeklē iespējas ekonomiskajam potenciāla izmantošanai abās valstīs. Un, protams, ka mums būs veiksmīga ekonomiska sadarbība nākotnē, un tas sniegs arī daudzveidīgu un labu atbalstu sadarbībai nākotnē. Preses iespēja ir noslēgusies. Paldies, prezidenta kungi.